Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar mums visiem šajā vakarā. Ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasām Pāvila vēstulē Kolosiešiem 1. Nodaļā. Kristus ir neredzamā Dieva attēls, visas radības pirmdzimtais, jo caur viņu ir viss, kas radīts gan debesīs, gan virs zemes, redzamais un neredzamais. Vai tie ķēniņu troņi, valdīšanas, valdības un varas, visas lietas ir radītas caur un uz viņu. Viņš ir pirms visa, un viss ir dibināts viņā. Viņš ir savas miesas, baznīcas, galva, sākums, pirmdzimtais no mirušajiem, lai visā viņš būtu pirmais, jo Dievam labpatika, ka visa pilnība iemājo viņā. Tev pateicamies, Kungs, par Tavu vārdu, svētī mūs Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek mūžīgi, kā patiesība mūsos. Āmen. Vienā no Ziemassvētku vakara dievkalpojumiem runājām par komatu, ticības apliecībā, par vienu no tiem daudzajiem komatiem, kurus tur atrodam. Par komatu, kas atrodas starp teikumu piedzimis no jaunās Marijas komats un teikumu cieti zem Poncija Pilāta. Mūsu uzmanības lokā bija neparastais, bet it kā acīm redzamais fakts, ka ticības apliecībā Jēzus dzīve tiek faktiski noklusēta. Starp viņa piedzimšanu un nāvi ir tikai viens komats. Un tā ir, ka mēs vienmēr vairāk pievēršamies Jēzus piedzimšanai un nāvei nekā pašai dzīvei. Tas atspoguļojās it visur. Tajā, kas ir, mūsu lielākie baznīcas svētki, tajā, kā mēs skaitam svētdienas, tikko kā viņš piedzimis, mēs jau sākam skaitīt svētdienas ciešanu laikā. Mūsu domas, teoloģija, interpretācijas ir ļoti pievērstas Jēzus dzimšanai un nāvei. Impulss pārdomām par komatu ticības apliecībā nāk no kādas vācu teoloģes Marijonas Kistenmacheres. Viņa raksta, un nevaru nepiekrist, kā arī man tāds domas prātā nākušas, viņa raksta, ka lasot un pārdomājot ticības apliecību rodas jautājums, kādēļ joprojām to katrā dievkalpojumā atkārtojam atkal un atkal. No vienas puses to darot mēs stāvam šajā lielajā garīgajā tradīcijā, kas pirms daudziem gadsimtiem atklājumu radīja šo neticami dziļo un skaisto mākslas darbu, šo ticības apliecības tekstu, kurš vienoja un vieno visu kristietību un spēja iekļaut un aktualizēt sevī daudzas ļoti kompleksas tēmas. Katrs atsevišķais teikums ticības apliecībā atklāja milzīgu teoloģisku pārdomu lauku, tomēr nevienu no šiem izteikumiem nevar lasīt atsevišķi, bet tikai kopā ar citiem un kontekstā ar citiem. Nevelt, ticības apliecība faktiski ir iesveicis mācības pamatā. Integrālajā garīgumā lieto tādu jēdzienu kā holons. Proti, tas ir veselums, kas sastāv no atsevišķiem veselumiem, kas katrs par sevi arī ir veselumi, nevis tikai daļas, kurām kaut kas trūktu, ja tās izņemtu ārā, tad tā būtu tikai daļa. Nē, veselums, kas sastāv no daudziem veselumiem. Un ticības apliecībai, manuprāt, piemīt šis kāds visus mazos veselumus lielā, godbijīgā, cienījamā kristietības veselumā sasaistošs spēks, kuram piederošs šim spēkam es mazais, gan cilvēks, gan draudze, mēs jūtamies lielās kopienas daļa un tajā pat laikā pašpietiekama, pabeigta un pilnīga daļa, kā veselums.
Ticības apliecība palīdz katrai draudzei just sevi kā lielās baznīcas daļai, veselumam, nevis kā kaut kādai nodaļai vai departamentam, bet kā pilnīgai, neatkarīgai, atsevišķai un tomēr daļai vienam no. Un tas ir ļoti pārdomājami, ka baznīcu veido nevis dažādas nepilnīgas daļas, draudzes kā tādas nodaļas, sastāvdaļas, sadaļas, bet gan kā daļas, kurās ir viss tas pats, kas tajā lielajā veselumā. Lielais veselums nav daļa kopsumma, bet katra daļa ar savu lielo summu veido lielo kopienu. No vienas puses ticības apliecības sacīšana izpauž kādu šo enerģiju, kas plūst cauri visai kristietības vēsturei. Bet no citas, šis senais teksts, jāatzīst, nevienmēr mums palīdz skatīties uz priekšu. Nevienmēr tas izpauž to enerģiju, kas skan Dievā, kurš iet mums pa priekšu. Jēzū, kurš saka, nāc un seko man. Ticības apliecība ar saviem formulējumiem arī tā kā iecementē kaut ko, kam taču vienmēr jāpaliek plūstošam, saka teoloģi Marion Kistenmacher. Viņas prāt ticības apliecība maz ko saka par alvažu nebeidzami plūstošo svētā gara straumi. Tāpēc paliekot pie ticības apliecības, kā to noformulē pirmo gadsimtu kristieši, mēs esam aicināti arī skatīties tai cauri, tai pāri un tai iekšā. Jā, daudzus senos ticības formulējumus var salīdzināt ar līdzekļiem, kas iesācējiem palīdz turēties pie Dieva un pie ticības, bet ar ko nepietiek vairs tad, kad tu sāc dzīvot Dievā un rosīties Dievā, kā Pāvils saka. Tā tas ir arī, piemēram, ar baušiem. Sabiedrībā, kurā nogalināt varēja, nomētājot akmeņiem, nogrožot no klints, iedurot ar šķēpu, bija visnotaļ skaidrs, ko nozīmē nenogalini, jeb tev nebūs nokaut. Taču šis tik vienkāršais un skaidrais izteikums kļūst diskutabls mūsdienu, piemēram, medicīniskās ētikas jautājuma kontekstā. Tad, kad mēs par absolūti pašsaprotam uzskatām nevardarbības principus, vai par savējo pieņemam nevardarbīgās pretošanas konceptu, kā tad paliek ar jautājumu par, piemēram, mirstošu cilvēku atsveikšanu no aparātiem vai citiem jautājumiem, kuri senajā pasaulē vienkārši nebija iedomājami. Te vairs nepietiek tikai vienkārši atbilde nenogalini. Te ir jāgremdējās dziļākos Dieva un esības ūdeņos, meklējot, kas ir aiz šī lielā karoga vai šī lielā principa vērtības. Bet atgriežamies pie tā komata. Mēs tagad atrodamies vienā baznīcas gadu laikā, kas kā reiz ļoti atbilst šim komatām. Mēs esam starp Jēzus piedzimšanu, un tūdaļ sāksies jau svētdienas pirms lieldienām sāksies ciešanu laiks. Mēs esam starp Ziemassvētkiem un lieldienām. Bet varbūt nesteiksimies sākt apdomāt Jēzus ciešanas un nāvi. Bet arī nedziedāsim vairs Ziemassvētku dziesmas. Pieķersimies pie šī komata. To, ko slēp šis komats. To, kas ir tik nērts, mūsinoši, izaicinoši. Atceros kaut kad jaunībā, tagad arī mazliet, bet jaunībā, jo īpaši man patika Stephen King fantastikas grāmatas. Atceros, ka tur bija viens tāds stāsts par zemē apslēptu citplanētiešu kuģi, no kura zemes virspusē bija izbraucies viens tāds mazs dzelzs gabaliņš, aiz kura reiz kāds cilvēks paklupa, ieinteresējās, kas tas tāds tur ir, sāk rakt un izrak citplanētiešu kuģi. Patiesībā Jēzus dzīve patiešām ir no citas planētas, ja var tā sacīt. Tā noliek uz galvas mūsu planēta ar visiem tās paradumiem, ieradumiem, trajektorijām un atmosfērām. Šis mazais dzelzs gabaliņš, šis komats, šis ķeksīts patiesībā slēp sevī to, ko Jēzus sauca par Dieva valstību.
un Dieva valstība nav no šīs pasaules, viņš teica, un viņš zināja, ko runā. Komats, viens maskveksīts, viens masunas dzelonīts, slīp sevī Jēzus dzīvi, esību, kas ir lielāka nekā mūsējā. Tāpēc neiemīdīsim šo komatu zemē, neapraksim viņu ar saviem spriedumiem par Jēzu. Sāksim rakt. Ieiesim dziļākā sarunā ar Jēzus mīlestības vēsti. Mēģināsim atrast mūsu gadsimtu un domāšanas vārdus, kas izteiks mūsu dārgo tradīciju un mantojumu un aprakstīs Kristus ceļā piedzīvojamo garīgo transformāciju. Ieraudzīsim, ka ticības apliecība arī kā viens mazais veselums, kurā ir viss, kas ir nepieciešams pati, ietilpst kādā lielākā veselumā, kas prasās tikt atklāts, izteikts un ieraudzīts. Jēzus dzīvē noteikti nevajadzētu palikt paslēptajais komats. Drīzāk šis komats ir atslēgas caurums, kas ved tajā lielajā, kas ir Jēzus un viņa valstība. Vai nav tā, ka dažkārt mēs esam ļoti pieraduši? Pieraduši pie ticības apliecības, pieraduši pierastā dievkalpojuma pie baušļiem, tik ļoti tas viss šķiet tas mūsu un mūsējais, ka nemanam vairs to trīsas izraisošo, to mulsinošo, to reizē biedējošo, to mūsu satricinošo, kas dveš no šī atslēgas cauruma. Mēs esam pārāk pieraduši, mēs sakam mūsu ticība, mūsu draudze, mūsu dievkalpojums, bet aizmirstam, ka tas viss ir Kristus. Tā ir viņa ticība, viņa draudze, viņa dievkalpojums, un vai tas viss caur aužas ar Kristus garu, ar to, kas nāk no šī atslēgas cauruma, no šī komata. Varbūt šis gars patiešām ir tikai tikā caur atsvēgas caurumu spējas līdz šim brīdim izvalsties, izdvesties, iespiesties mūsos. Jo projām nebeidz domāt par Richardu Rohru izteikto ideju, ka baznīca 100 vēstures gadi ir tikai viens tās brieduma gads. Un kur nu vēl visas sabiedrības, visas cilvēces briedums? Varbūt tas viss nebūtu neiet tik ātri, kā mums ir šķits. Varbūt Dieva valstības atnākšana, tas, kā Kristus piepilda visu esību, arī iet cauri daudziem posmiem, stadijām, līdzīgi kā cilvēka garīgā izaugsma un attīstība. Taču tā nav ietverama nec 100, nec 1000 gados. Varbūt tas ir neskaitāmu laikmetu ilgs process, kura mērogus tikai tagad sākam pamazām nojaust. Kristus klātbūtne šajā pasaulē nav pašsaprotama. Tā nav acīm redzama, tā nav plaša un neapšaubāma. Drīzāk tā ir apslēpta, kā tāds komats, atsvaigs caurums, maz atsvēdziņa, kā maz komatiņš lielā tekstā, kā maza zvaigznīte pašās debesīs. Arī baznīca un Kristus nebūtu nav kaut kas identisks. Tāpat kā neviens cilvēks mūsu starpā nav Kristus, tā arī neviena institūcija, organizācija, neviens pasākums, neviens dievkalpojums, neviens sprediķis. Bet Kristus ir tajā visā. Taču kā? Nu kā mazi puteklīši, kā dzirkstelītis, kā vēja pieskārien. Kad jums teiks, lūk, te ir Dieva valstība, vai lūk, tur neticiet, jo Dieva valstība ir jūsu vidū. Tas ir paši Jēzus teiktais. Vienīgā Kristus klātbūtne, kas ir, tā ir cilvēkos. Šķērsām visām baznīcām, konfesijām, lūkšanu namiem, cilvēkos, kuros atspīd beznosacījuma mīlestība, kauns prediķis, Jēzus dzīve. Jā, līdz Jēzus dzīvei izaugušos cilvēkos, kuri drosmīgi un nesautīgi ļāvušies Dieva gara ietekmei satricināt savu ego, savas projekcijas, savas apsēstības un atkarības, slimīgums un normalitātes, satricināt mūsos tik dzīvo un visbiežāk neapzināto Kristus gara spēka apspiešanas un noliekšanas faktu. To satricināt, to izsist no sviedēm. Tāpēc mums ir jābūt ar ļoti lielu godbijību un pietādu pret to, ko mēs saucam par Kristu. Nevis tādā bijībā, it kā mēs stāvētu iepratī kaut kam lielam, kura priekšā esam melni un maziņi, bet kā iepratīt tam, ko mēs līdz galam nespējam nec aptvert, nec saprast.
Un mēs jau cenšamies, un tas ir visnotaļ dabiski, mēs vienmēr un dažādi cenšamies rekonstruēt to, kas bija Kristus. Vēsturiskā, psiholoģiskā un vēl dažādā citādā veidā. Tas arī šad un tad vēl izdodas, un tas patiešām palīdz. Taču mums arī ir jāapzinās, ka visi veidi rekonstruēt Jēzu nekādā veidā neizsmeļ pašu Jēzu. Pēdējā konsekvencē Jēzu mēs nevaram rekonstruēt nec vēsturiski, nec psiholoģiski, nec kaut kā citādi. Tā vienkāršā iemesla dēļ, ka viņš joprojām ir, un tas, kurš ir, tas nekad nepaviek tāds, kāds bija vakar, jebkura dzīva esība, kas ir. Jēzus nav tikai kāda vēsturiska vai psiholoģiska persona, bet gan gars. Un tāpēc kopš evaņģēlistu laikiem katrs veido pats savu Kristus tēvu, kas veidojās, top, mainās mūsu attīstības gaitā, notiekot mūsu apziņas izaugsmē, tiek atklāt arvien jaunu un jaunu Kristus aspektu. Te nav runa tikai par to, ka kaut kur ārpus mums atrastos kāds Jēzus, tas lielais paraugs, un viņš izstarot no sevis kaut ko, kā iedarbībā mēs mainītos, pārveidotos, nu kā tāda saule iepratī zemē. Nē, te runa ir par kaut ko daudz vairāk, par iemiesošanos, par Kristus inkarnēšanos mūsos, par miesā tapšanu. Kristus to par miesu, caur baznīcu. Viņš ir baznīcas galva, sākums, kā te teica apustulis Pāvils. Kristus dvēsele iemiesojas cilvēkā un cilvēku kopienā. Kristus iemiesojās baznīcā, tā ir viņa redzamība, tā ir viņa miesa, ķermenis. Un te mums ir jāatcerās, ka Kristus ir arī kādināts visās lietās, tikai bez grēka, kā to saka vēstule Ebrejiem. Līdz ar to Kristus, kā baznīcas fundamentālais impuls, ir vienlaiks milzīga cerība, bet varbūt daudz vairāk spēks un līdzeklis arī ne tikai katra mūsu paša individuālajai izaugsmei, bet arī visas baznīcas nobriešanai un attīstībai. Atcerieties, ka senie tūkstneši tēvi runāja par vairākiem dziļumu grēkiem, kaislībām, ar kurām izskaidroties un atklāt to svētību un to labo, ko šīs kaislības aizsadz, ir katra cilvēka esības viens no lielākajiem uzdevumiem. Bet arī varbūt baznīcas uzdevums. Kristu mēs ierast redzam kā glābēju, palīdzētāju, dziedinātāju, draugu, kurš ar mums sarunājas, mūsu svētī, kurš pat jūdam saka, mans draugs. Jēzus ir bērnu draugs un sieviešu draugs, muitnieku draugs un grēcinieku draugs. Taču pievēršoties tikai citiem, vienmēr pastāv risks aizmirst sevi, un tāpēc kļūt arī pārāk lepnam. Tāpēc mēs no Jēzus varam mācīties ne tikai to, kā pievērsties citiem, bet arī to, kā nepazaudēt sevi un izkopt sevi kā tādu mākslas darbu, kā liturģiju, gvēznu, skaņdarbu, kurā ir viss prieks un bēdas, bailes un drosme, mīlestība un naids. Jēzus māca mums, kā būt distancē ar visiem, kuri vēlas mūs okupēt, ieņemt, privatizēt. Viņš kādā vietā saka, nepieskaries man. Ja arī mēs kā draudz un baznīca daudz ko darām, piedalāmies, atbalstam, bet kas notiek ar mums pašiem? Jā, kāda ir mūsu dievkalpojuma svētbrīži? Vai tajos ir jūtama tā Jēzus mākslinieka dvēsele? Vai arī kādreiz mums uzvējot tāda nāvīga garlaicība un splīns? Katrs, kurš ir pārāk pievērsies sev un savām liturģijām, arī riskē kļūst nesaprasts, pārāk nederīgs realitātei, pārāk aizgājis prom no tā, kas ir dzīve un zeme. Un tāpēc Jēzus māca mums arī to, kā būt vienmēr savienotam ar to spēku, kas no zemes. Viņš stingri stāv uz zemes. Viņš ir ne tikai debesu, bet arī zemes ķēniņš. Viņam vara piedara ne tikai debesīs, bet arī uz zemes. Taču viņš ir nevardarbīgs ķēniņš ar ēkšķu kroni galvā. Viņš nav kāds varas vīrs vai karapulku vadonis vai kā daudziem tas arī negribētos. Jo viņš jau no paša sākuma tuksnesī ir ticis galā ar šo sātanisko varas kārdinājumu un viņa spēks ir izplatīt mieru un valdīt mierā mūžīgi.
un tomēr nebūt ar visu mierā, kā ir, vai ne? Jo viņa kaisla ir, vai mēs būtu pilnīgi, kā Dievs ir pilnīgs, vai mēs mainītos. Jēzus acīs ir uguns. Viņš nebūtu nav mierā ar to, kas notiek, piemēram, Jeruzalemes tempļa pagalmā, bet ķerās pie ekstraordināriem līdzekļiem. Un vai mums ne tikai kā atsevišķiem cilvēkiem, bet kā draudzē un baznīca ir šī pravietiskā uguns? Vai mēs jūtam, kur atkal kaut kas nav tā, kā tam jābūt? Vai ak arī, vai esam ar visu mierā, vai tikai mums liek mieru? Katram, kurš ir vērīgs iepratī nebūšanām, ir liels risks kļūt par tādu mūžam dusmīgu vai īgnu kadru, kuram nekad nekas nav labi. Un arī baznīcē ir risks kļūt par šādu kadru. Un tāpēc Jēzus mums māca arī pacietību un stāsta līdzību par sēklu, kas iemesta zemē aug lēnām un pat no sevis, un neviens nevar to pasteidzināt ātrāk, kā tikai, kā ir viņas pašas laiks un ātrums. Taču ir arī kaut kas, ko mēs tomēr varam darīt. Un Jēzus mums arī to māca. Viņš rīkojas. Viņš kaut ko tomēr sasniedz. Viņš rada. Viņš bija liels darītājs un panākumiem bagāts organizators. Un viņa darbošanās cilvēkos nebija haotiska mētāšanās kā niedrēvējā, bet gan aicinājums un stratēģija. Vispirms Galileja, tad Jūdeja un Jeruzalemi, vispirms Izraela pazudušās savis un tad pagānu zemes, līdz visbeidzot evaņģēlijas visai pasaulē. Viņš mācījās darot un sevi pavairoja mācekļos. Vai arī baznīcai un draudzē ir šāda vīzija un stratēģija, vai arī tā tikai bieži reaģē un slīkst bieži vien bezjēdzīgā aktīvismā darīšanā darīšanas pēc. Bet vai mēs būtu nevis tikai aktīvisti, bet jēgpilni darītāji, Jēzus mums māca būt gudriem, viediem, jo viņš pats bija viets, kur savu viedumu ieguvis nevis reklāma akcijās masu priekšā, bet gan vientulīgās sarunās ar Dievu kalna virsotnē. Savu mieru un skaidrību un gudrību viņš ieguva nevis vilceļos un sētmalēs, bet gan nošķirtās vietās, kur palika viens. Viņš smēja no klusuma, kontemplācijas, meditācijas un arī mums palīdz doties mistiķu ceļā. Vai šo ceļu mēs arī atrodam, ne tikai savā dzīvē, bet arī savā draudzē, baznīcā, šo klusuma telpu, kur nekas nav sagatavots, nekas priekšā uzrakstīts, nekas priekšā netiek nolasīts, bet telpu, kas ir atvērta tagadnīgai, pārsteidzošai sarunai ar to, ko nepazīstam. Un šajā sarunā mēs atrodam lielas pērles, kuras nedrīkstam paturēt tikai sev. Un tāpēc Jēzus mums māca arī prieku, labu sabiedrību, tusiņus, mielastus no viņa gluži vai starošis vieglums un prieks, kad viņš iet un davās ar savām pērlēm. Prieks, kuru Jēzus izbauda tā, ka citi viņi sāk dēvēt par negausu un vīndzērāju. Vai kaut kas no šī prieka piemīt arī mums, vai arī tikai rūpes un skumjas sedz mūsu vaigu? Vai mēs izskatāmies pēc cilvēkiem, kuri patiesi domā, ka dzīve ir forša lieta un nav nekāda grūta nasta? Jēzus ir dažāds. Jēzus ir ļoti dažāds. Aiz tā komata mēs redzam tik daudz ko. Viņš nav ieliekams vienā atvilknē. Viņu nevar izteikt kāds pat visskaistākais un dziļākais teksts. Un tomēr šajā dažādībā viņš ir kā viens vesels. Viņš ir tāds, pie kura var sevi atrast katrs meklētājs un katrs saņemt svētību un draudzību. Kristus dvēselē ir daudz sejas, un vienmēr lielais jautājums, vai visa šīs sejas mājo arī mūsos, mūsu draudzē, baznīcā. Tas ir lielais jautājums, vai mēs esam tas attēls, kas sastāvam no daudziem mazajiem attēliem, bet viss kopā veidojam vienu gleznu, vienu dzīvu dvēseli. Viņš ir šāda gvezna, viena dzīva dvēsele, kas dara dzīves mūsējās. Gvezna, kura nekad nebūs pabeigta, ja mēs neatklāsim visus puzvas gabaliņus, punktiņus un komatiņus. Un tad, kad mums šķitīs, ka esam visu atklājuši, kad šķitīs, nu šī gvezna ir pabeigta, izrādās, ka mēs esam visu laiku skatījušies nevis gveznā,
bet dzīves vislielākajā patiesībā. Āmen.